Re, viss ēters ir te! Izraudzīts 2022. Gada dzīvnieks, putns un augs. Par gada dzīvnieku kļuvis mazākais Latvijas plēsējs, kurš var sasniegt 20 cm garumu un 100 gramu svaru. Par gada dzīvnieku zebieksti un gada putnu un augu stāsta Dāvids Freidenfelds. Mazo veiklo mednieci ar asajiem zobiem dabas muzejā raksturo kā profesionālu peļādāju. Zebiekstes mazais augums palīdz dzīties pakaļ vismazākajiem medījumiem. Viņa ir tik maza un tieva, ka var sapot pelēm pat viņu alāsku no citiem dzīvniekiem, viņa pels varētu paslēpties. Bet spēcīgais sakodiens palīdz nomenīt arī par sevi 3 līdz 4 reizes lielāku dzīvnieku. Zebiekstes pārvietojas zemsedzē. Ziemām tām ir balts, mīksts kažoks, kura dēļ dabā to grūti pamanīt. Bet tieši ziemā visbiežāk var manīt dzīvnieka klātbūtni, redzot tā pēdas sniegā. Ļoti, ļoti maziņas pleisei pēdas. Centimetru pusotru platas parasti dzīvnieciņš pārvietojās liekšojot. Pēdas parasti tad ir pa četrām kopā. Bet gada putna gods ir piešķirts svīrei. Tā gan ir viegli pamanāma. Bieži uzturas lidojumā un izdod skaļus saucienus. Pēc izskata to bieži sajauc ar bezdlīgu vai mājas čurksti, taču tās ir mazākas un ar gaišu vēderu. Svīra dzīves lielāko daļu pavada lidojumā. Augotā var pat 3 gadus nereiz nenosēsties uz cietas virsmas. Jūs svīri nekad neredzēsiet tupam uz vadiem vai uz zemes. Tad, ja tā ir, tad tā ir vai bezdlīga vai čurksta. Svīres ir īsti vasaras vēstneši, jo svīrs atgriežas apmēram maija vidū, un tad var teikt, ka ir sākusies ornitoloģiskā vasara, kas ilgs līdz augusta vidum apmēram, kad, mēs sakām, beidzas ornitoloģiskā vasara, jo svīris aizlido. Tā var lidojumā gan baroties, gan pāroties, gan arī gulēt. Diemžēl to populācija Eiropā mazinās. Tai patīk dzīvot pilsētās un ciemos, līgzdas veidojot māju spraugās, bet ēku renovāciju dēļ līgzdošanas vietu kļūst arvien mazāk. Eiropā tā ir sarūkoša suga, to skaits samazinās. Lai arī Latvijā vēl daudz maz ir kārtībā, ir stabils skaits. Var arī izlikt tieši svīrēm paredzētas putnu būrīši. Piemēram, viens no tādiem man šeit ir arī aiz muguras, kur ar vairākām šīm te ejām, tad viņai ir iespēja jau tur ligzdot. Bet 2022. Gada augs ir pļavu iemītniece Eiropas salpurene. Augs ir ar dzelteniem un apaļiem ziediem. Izskata dēļ tai mēdza piešķirt maģisks īpašības. To izmantoja, lai aizbaidītu no mājām ļaunos garus. Skandināvu teikas vēsta, ka salpurenes to skaistumu dēļ iecienījuši meža iemītnieki – troļi. Salpurene zied maijā un jūnijas sākumā un ir viegli indīga. Dāvids Fredenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas